Pabeidi, nē, bet šitā kā viņš sauc. Zims? Jā, Zims šis vecais ir. Tad, lai viņu restaurētu. Es vienu šitādu Zimu labāk dabūju vienam Džekam. Vienam Džekam tur no Rīgā, vienu Zimu šitādu. Labu, ļoti labi saglabāšies. Ar pulējumu visu tam līdzīgi, visu motoru ejošu stāvkāju. Vai pasakas pa virtuvi? Jā. Tikā tā izstāsts visu pasaukumu. Mums vajag. Tev trīs kāvēs stāstījis. Protams. Protams, un es šeit arī gribu sevi nofilmēt kādreiz. Viņš tev jau man tas satiet arī. Es vienā tvīdā, ja? Jā. Nobrauc arī. Viks nav stilā. Es pārģēbis. Man bija šorti. Tvīda šorti. Es tikai nosauju, ka šauks. Mazulīts, jā? Kā liels. Klausies vēl vien tādu jautājumu. Vai tu ilgojies pēc tvīda brauciena tikai pateicoties Maksimai, mums ir lēt vista, laba lēša gaļa, viskās pārējais. Maksim, vai tu jūties kā par to, ka tu esi no Maksim? Ā, viņš nav no Maksim! Es kaut ko sajauts. Tas nozīmē, ka viņš ir pelnījis pelnu par to, ka viņš nav no Maksim. Tas Spartens. Nu jā, tātad Raito. Nu, nu, vecā, nu, tas ir Džilvi. Tev ir paši ritenīts? Tev ir paši ritenīts? Ļoti labi. Labi, pastāsts man kaut ko pēc tādīt. Viņiem ir krunts ritenis. Ja jūs gribat dabūt salmu, nākvargad jums var dabūt krunts ritenis. Tātad, Maksim, lūdzu. Nevari balsts. Paņem. Viņš atkal kļūdās! Ai! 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 Nekalājies! Vai tu jūties tā? Vai tu gučoties? Ai! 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 Vai tev ir sajūta, ka tu esi šodien pelnīt balvu? Jā! Jā! Šeit ir? Kur tu gribētu saņemt balvā? Smaili! Smaili! Tātad
Tātad Aivī pienākās smailītam, tas ar ko brauc pa jūru, pa okeānu ar tādu privātā. Bez filmu. Glorious.